Re! Viss ēters ir te! Kurzemē aktīvi darbojas aptuveni 10 fotoklubi, kuros apvienojušies gan profesionāli fotomākslinieki, gan amatieri. Un viņu pašu rīkotais ikgadējais pasākums Kurzemes fotodienas dalībniekiem ir gan lieliski iespēja satikties, gan dalīties pieredzē. Sacensības gars arī, un arī tas, ka nu, vispār, ka tev dod tādu tā kā uzdevumu, kurš tev īsā laikā ļoti ātri visi apparēd, nu, tas liek padomāt savādāk. Katrās fotodienās dalībniekiem jāizpilda kāds konkrēts uzdevums. Šoreiz vienas dienas laikā bija jāilustrē iepriekš uzrakstīts stāsts par Liepāju trīs paaudžu skatījumā. To darot ar pilsētvidē, ostā mākslinieka darbnīcā un citās izlozes veidā noteiktās vietās notvertiem kadriem. Kā atzina daži liepājnieki fotogrāfiem no citām pilsētām to paveikt pat bijis vieglāk, jo viņi Liepāju redz ar svaigu ikdienas neskartu skatienu. Pieņemsim uz graudu ielas tā māja, tad mums ir trīs rakus, kurus mēs zinām, bet mēs viņu vairs neredzam, nespējam redzēt citādāk. A viņi visi redz citādāk, tāpēc ka viņi nav redzējuši to iepriekš. Tas ir treniņš un tā ir tāda veida olimpiāda, kurā mēs tad katru gadu vienreiz piedalāmies. Tas uzturēs mūsu vidē, nu to teikt, radīšanas jā, vēlme. Jo, redziet, tagad katrs jau gandrīz ir fotogrāfs, jo viņš fotografē katru dienu. Bet noslīpē to tā, ka tu ar vienu bildi vari pateikt, ko tu gribi, jā. Tā ir mums joprojām liela vēlēšanās katram. Apbalvošanas ceremonijas laikā iekārtotā labāko bilžu ekspresa izstāde publikai gan vairs nav apskatām, taču organizātori to aicina darīt Kurzemes fotoklubu sociālo tīklu kontos. Viņiem ir kameras ir pilnas. Viena daļa tulī pārbrauks mājās vai šovakar vai rītā sāks taisīt atlases, sāks veidot galerijas un sociālie tīkli, kas tagad ir ļoti svarīga lieta. Vai tā ir Instagrams vai Facebooks vai vēl kādam kas. Un viss tas tiks likts iekšā. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.